Labdien! Latvijas armijas jūras spēki pašlaik atzīmē 20. Gada dienu. Šajās dienās jūrā nolaists vēl viens no mūsu pieciem jaunajiem patruļu kuģiem, pēdējais no tiem, kur nosaukums ir viesīte. Ir uzbūvēts pie mums Rīgas kuģu būvētavā. Šī ir ļoti svarīga diena mums, jo ne tikai atzimst Latvijas flote, kā modernākā flote starp Baltijas valstīm, bet arī atzimst Latvijas kuģu būvu. Un šajā sakarā es gribēju pateikt paldies par to iespēju, kas mūsu jūras spēkiem tiks dota, kuģot ar paša zemē ražotiem kuģiem. Un es gribu pateikties pirmām kārtām paldies ne tikai Mēļņika kungam, bet arī visiem tiem strādniekiem, kas ir pielikuši savu roku, lai šādus kuģus Latvijā radītu. P07 viesīte ir pirmais Latvijā būvētais kara kuģis un trešais no kopumā pieciem šādu veidu patruļu kuģiem, ko jūras spēku flotilas saņēmis līdz 2014. Gadam. Patruļu kuģiem jau ir doti nosaukumi. Skrunda, Cēsis, Viesīte, Jelgava un Rēzekne. Tas ir nozīmīgākās brīvību cīņu norises vietas Latvijas vēsturiskajos reģionos. Tas ir pirmais mūsu kara kuģis, kas būvēts šī atjaunotajā brīvvalsts laikā šeit Latvijā. Tas notiek 20 gadiem. Bet es gribētu arī vēlreiz uzsvērt to, ka šim kuģim ir divas nozīmes vai divi uzdevumi lieli. Viens ir militārais, kas varbūt visiem būtu saprotamāks, bet varbūt pats svarīgākais tas, ka šis ir labs piemērs veidi, kā mēs lietojam valsts budžetu un kā mēs plānojam mūsu militāros līdzekļus izmantot arī miera laikā. Šis kuģis glābs cilvēku dzīvības miera laikā. Šis kuģis meklēs jūrā tos, kuriem un glābs tos, kuriem tas vairāk ir vajadzīgs. Šis kuģis ir modulārs, moderns, kurā var uzstādīt arī naftas savākšanas iekārtas un daudzas citas tautsaimniecībā, mūsu valsts ekonomikai un drošībai, tā skaitā cilvēku drošībai vajadzīgas lietas. Un tas ir ļoti pareizs veids, kā lietot, kā plānot tos militāros līdzekļus, kurus varam izmantot miera laikā. Mums ir bijusi unikāla iespēja redzēt un sekot kuģa viesību būvniecības procesam. Raidījumā laiks vīriem esam rādījuši tā galvenos un nozīmīgākos brīžus. Tagad atgādināsim dažus fragmentus no šī procesa. Rīgas kuģu būvētavā ir ielikts ķīlis jaunajam Latvijas armijas patruļu kuģim P07 viesīte. Ceremonijā, kas atjaunotās jūras spēku flotilas vēsturē notiek tikai trešo reizi, piedalījās valsts prezidents Valdis Zatlers, jūras spēku flotilas komandieris jūras kapteinis Rimants Šrimaitis un akcijas sabiedrības Rīgas kuģu būvētava pārstāvī. Tā vieta, kur bija cīņa pa brīvību, tā ir arī viesīte, tāpēc arī nosaukums tam kuģim ir viesīte un tie visi pieci kuģi ar nosaukumi tur, kur bija cīņa. Un to kuģi, ko mēs būvējam, tas ir ļoti nozīmīga vieta, tas ir viesīte. Un es domāju, ka tas ir ļoti simboliski, ka tieši šajā dienā mēs ielikam ķīli, un tā ir ceremonija, es mums bišķiņ izstāstīšu, tas ir ķīlis ielikšanas ampula ceremonija, kas ir nākoša paudzim pa to, ka šeit notiek kuģu būve, mēs esam valsts, kas būvē kuģus, un kā es saku, mēs esam tad ļoti nozīmīgi un nopietni valsts. Un mēs gribam īpaši atzīmēt, ka šis ir jauns kuģis, tehnoloģija ir vismodernākā, kuģis tiek būvēts no alumīnija un tā konstrukcija ir kā katamarānam, tātad divi korpusi. Tas būs ātrs un stabils, kas īpaši svarīgi Baltijas jūrā. Ar kuģi ķīļa ielikšana atzīmē pirmo nozīmīgāko kuģu būvniecības posmu. Nākamais pēc svarīguma būs kuģa nolaišana ūdenī. Ņemot vērā specifisko patruļu kuģu konstrukciju, šiem kuģiem tāda būs 5, ķīļa ielikšana ir svinīgs pasākums, un kuģa korpusā tiek iemetināta kapsula ar vēstījumu un novēlējumu jaunajiem kuģim un tā turpmākajām apkalpēm. Kapsulā tiek ievietot šobrīd jaunākā Latvijas bankas monēta, atstājot vēstījumu par laiku, kurā dzīvojam un novēlot kuģim veiksmi. Tāpat kuģa korpusā tiek iekalts kuģa būvs numurs un kvalitātes apliecinājuma simbols. Ilgāk kā nedēļa Rīgas kuģa būvētavā gaidīja labvēlīgu laiku vai mērenu vēju bez brāzmām, lai paveiktu ko tik nozīmīgu, kas jūrniekiem līdzvērtīgs ekvatoru šķērsošanai. Kuģa būvētājiem tā ir korpusa apgriešana. Tehnoloģiskais process ir tāds, ka kuģi slēgtā cehā būvē no
augšas uz apakšu, tātad kājām gaisā. Kad korpuss gatavs, kuģi jānoliek uz kājām. To dara ar milzu celtņiem ārpus ceha. Pašlaik alumīnija korpuss svēr 40 tonnas. Tas būs pirmais Latvijā būvētais kara kuģis, patruļkuģis Viesīte. Jūs paši redzējat, ka no vēja kuģis kustās un līdz ar to mums jāsagaida tādu laiku, kad vēja gandrīz ka nav. Tad viņš ir tā kā bura, viņi var nēsāt kaut kur sasisties un tad viss pusgada darbs jau un līdzekļi. Jā, tieši tā. Redījumā laiks vīriem vairāk kārt jau esam stāstījuši par unikālo projektu, kas top Rīgas kuģu būvētavā. Tie ir krastapsardzes kuģi. To korpus ir no alumīnija, bet forma būs kā katamarānam. Tas dos lielāku stabilitāti viļņainajā Baltijas jūrā. Aprīkojums un bruņojums atradīsies konteineros krastā, un atkarībā no uzdevuma konteinerus ar aprīkojumu varēs mainīt. Bez kaujas uzdevumiem kuģi varēs veikt arī civilās funkcijas, piemēram, glābšanas un meklēšanas operācijas un naftas produktu savākšanu jūrā. Nolaižam ūdeņu un dodam vārdu kuģim, kas ir pilnīgi būvēts Rīga, protams, ar intelektuālu palīdzību no Vācijas puses, kur mēs arī pateicamies Abikin Rasmusen Rūpnīcai par mūsu sadarbību, bet tas kuģis ir pilnīgi būvēts ar mūsu rokam, apmācīti 230 cilvēki, piedalījies šajā darba. Nesen mēs ielikam ķīli šajā kuģi, mēs visi piedalījāmies šajā svinīgā ceremonijā, tas bija uz otru gadu atpakaļ, un sākam būvēt, un tagad mēs noliežam ūdeņi šo kuģi, kas tieši būvēts Latvijā. Mūsu valstī ir vajadzīgi ceļi. Armija ar savām spējām, kas dažreiz var likties neparastas. Nu, piemēram, jautājums, kāpēc armija? Tad nākamajā sižetā pastāstīsim par unikālu spēju, bez kuras nevar. Jūs esat tie, ko tautā sauc par sapieriem, vai ne? Tieši tā. Tad jā, ir slaitā cilvēku runā par sapieriem, pieminot gan, kas ir kaujas inženieri, gan nespraukuši munīciju neutralizācijas vienības. Starpība ir tāda, sapiers nāk jau no iseniem laikiem, tas bija cilvēks, kurš spēja veikt spridzināšanas darbus, spēja veikt mīnēšanas darbus, atmīnēšanas darbus, un tā kopumā veicot šīs trīs galvenās funkcijas, viņš saucās sapiers. Kā mēs par šajā profesijā to salīdzinām, kad spridzinātājs tas ir ārsts, kuram jāmāk ir izārstēti, un nespraukuša munīcija neutralizētājs viņš ir ķirurgs. Ķirurgs specializē savu mazajā specifiskajā apmācībā, un viņš ir profesionāls mazajā tādā detaļā tādā apmācību ciklā. Inženiem jāmāk, ka tas spētis ir daudz lielāks, kā jau ārstam ir. Ir gan spridzināšanas, dažādu konstrukciju, gan arī visādi jāmāk ir veikti būvniecības darbus. Tā kā tur ir liela tāda starpība, vai nu mazā mikromenedžēšana, vai nu lielāka spektra darbība. Ja mēs paņemtu skolas priekšmetus, tad kurš priekšmets būtu tas, ko skolēns mācās skolā vistuvāk šai profesijai? Tā būtu fizika, ķīmija, dabas zinātnes vai kas cits? Pamatā visam ir matemātika. Ja māk rēķināt formulas un māk paturēt galvā daudz cifras, tad tā lieta ir vieglākie. Protams, ņemot to tā kā fiziku, tas var būt tikai kā bonus, jo ņemot vērā fizikas likumus, var aprēķināt, kur likt to sprāgstvielu, kā labāk izvietoti. Un ne tikai formulu nosaka, kā panāksim to efektu, bet arī izvietot, kur mēs viņu izvietot. Kāpēc jūs spridzināt tos akmeņus? Tad galvenais nolūks, mums ir te divi tie galveni nolūki. Pirmais ir sniegt atbalstu Latvijas valsts mežiem, kuriem šie akmeņi nepieciešami mazāku frakciju veidošanai un vēlāk viņus jauco kopā ar smiltīm izmanto ceļu labošanai un uzturēšanai. Un, diemžēl, viņiem tās apertūras, kas viņiem ir ierobežotas diametrā. Viņi ir paņemt tikai līdz 30 cm akmeņu smalcināšanai. Tā kā šeit akmeņi krietni lielāki, mēs varam sniegt kaut kādu veidu atbalstu viņiem. Un, protams, otrs ir arī pašu apmācība. Jo
mums te Latvijā diezgan sapvids nav tāds akmeņains kā citur, piemēram, Skandināvijā. Tāpēc mums tas tāds ir tāds eksotisks spridzināšanas veids. Pirmkārt, ar urbumu mēs panākam to, ka izmantojam 10 reizes mazāk sprāgstvielu. Un plus vēl tas, kad akmens pārlūst, nekur tālu nelido. Liekot augšā, mēs patērējam vairāk sprāgstvielu un arī palielinās drošības īstumais rādījus no šķembām. Katrs akmens pēc būtības ir atšķirās pēc sastāva. Un tāpēc mēs šodien te veicam spridzināšanu ar dažādiem akmeņiem un varam pēc tam mēs salīdzinām rezultātu. Cik gadus ir jāmācās, lai kļūtu par profesionālu spridzinātāju? Nu, vismaz vajadzīgi, lai būtu kaut kāds spridzinātājs. 3 gadi būtu pietiekams laiks, lai apgūtu šo profesiju pilnībā. Bet, lai profesionāli uzturētu, katru gadu, vismaz katru mēnesi ir jāuztur šī kvalifikācija. Un tikai tev var saukties par profesionālu spridzinātāju. 3, 2, 1! Literatūrā var atrast, ka Latvijas centrālā padoma bija nelegāls politisks centrs Vācu okupācijas laikā, kurš bija dibināts ar mērķi koordinēt dažādu latviešu pretestības grupu darbību. Šajā ēkā, kas atrodas aiz manas muguras, 1943. Gadā tika dibināta Latvijas centrālā padoma. Slepeni Rīgā Pārdaugavā bijušā Latvijas valsts bankas padomas priekšsēdētāja Adolfa Klīves mājā kopā pulcējās līdz 1934. Gadam Latvijas Saeimā pārstāvēto lielāko partiju pārstāvi. Šajā sanāksmē tika panākt vienošanās par jaundibināmās organizācijas nosaukumu – Latvijas centrālā padome. Pārliecībā, ka Nacionālā socialistiskā Vācija karu zaudēs un ka pēc otrā pasaules kara noteicējis būs ASV un Lielbritānija, pretestības kustības dalībnieki uzņēma sakars ar ārvalstīm un jo sevišķi ar vēl aktīvajiem Latvijas diplomatiskajiem pārstāvjiem. Daudziem tobrīd 1943., 44. Un 45. Gadā bija cerības, ka Padomju Savienības un Vācijas savstarpējās nosiņošanas rezultātā varētu atkārtoties tā 1919. Gada situācija, kad Latvija, izmantojot sev labvēlīgo starptautisko situāciju, izcīnīja un nostiprināja savu valstisko neatkarību. Tamdēļ īpaša nozīme tika pievērsta militārās komisijas darbībai. Tieši tāpēc arī Kuraļa grupa
ar Latvijas Centrālās padomes atbalstu neiesaistījās tādās atklātās kaujās ar vieniem vai otriem okupācijas spēkiem. Varbūt tieši tāpēc arī Kureļa grupa tika tāda diezgan pretnostatīta Latviešu leģionam, jo Latviešu leģiona augstākie virsnieki neatzina šīs, vismaz vārdos, neatzina šīs grupas lietderību. Bet faktiskais militārās komisijas vadītājs bija Latvijas armijas kapteinis Kriss Šupelnieks, kurš pēc Kureļa grupas izveidošanās 1944. Gada vasarā kļuva par tās štābu priekšnieku. Ja īsumā par ģenerālu Jānu Kureli, tad tas bija pieredzējis karavīrs, kas savas kaujas virsnieku gaitas uzsāka jau 1904. Gadā Krievu-Japāņu kara laikā un par kaujas nopelniem tika apbalvots ar vairākiem ordeņiem. No 1916. Gada viņš dienēja latviešu strēlnieku daļās. 1917. Gada augusta beigās Kurelis jau kā 5. Zemgales pulka 2. Bataljona komandieris piedalījās Rīgas aizstāvēšanas kaujās pie Mazās Juglas. Par šīm kaujām viņš tika apbalvots ar zaudāt 4. Šķiras Svētā Jura krustu, bet 1920. Gadā ar 3. Šķiras Lāčplēša kara ordeni. No 1922. Gada 1. Februāra līdz 1940. Gada 24. Maijam Kurelis bija Latvijas armijas tehniskās divīzijas komandieris. 1944. Gada vasarā izveidoja Rīgas aizsargu pulka, tā saukto ģenerāļu Kureļa grupu. Pēc otrā pasaules kara mūsu tautai tik savdabīgi mācīja mūsu vēsturi, ka daudz cilvēku atmiņās ir pazuduši, izgaisuši vai pat nav bijuši fakti, kas tieši saistīti ar mūsu vēsturi un daudz cilvēku dzīvēm. Šodien nerunāsim par to, kāpēc tas tā, bet pieminēsim daudzus karavīrus. Runa ir par periodu, kas saistīts ar otro pasaules karu un Latvijas teritoriju. Un nerunāsim par fašistiskās Vācijas karaspēku, arī par padomu karaspēku nē. Bet par to, kas ir bijis saistīts ar latviešu vēlmi pēc brīvības un neatkarības. Ir runa par LCP, Latvijas centrālo padomi. Kam bija jāpārņem vara Latvijā, ja vienu otru iznīcinot šeit karojošās lielvalstis, to zaudētu. Protams, ja būtu iespēja viņu karot. Lai nebūtu varas vakuuma, bija radīta Latvijas centrālā padome. To vadīja Konstantīns Čaksti. Šodien runāsim par vienu no organizācijas daļām, kas saistīta ar militāro sfēru, par Latvijas centrālās padomes armiju, kureliešiem. Viņu skaits pulsēja un sasniedz 3000 karavīru lielumu. Un vienu no tās vienībām Rubeņu bataljonu ar 650 apmācītu, labi apbruņotu, spēcīgu Latvijas karavīru. Bataljonu, kas neslēpjoties, dzīvoja mežos pie Ugāles, nepakļāvās ne fašistiem, ne padomju karaspēkam, uzturēja kārtību reģionā un bija gatavi izpildīt Latvijas centrālās padomes pavēles, ja tādas būtu. Pirms dažiem gadiem divi ugālieši, atceroties bērnības atmiņas un vēl zinot vēsturi, sāka tos notikumus pamazām šķetināt. Viņi ir uzņēmējs Andrejs Ķeizars un Vilnis Baltiņš, kur pazīstam kā bijušo Latvijas Olimpiskās komitejas prezidentu. Tā vietiņa izskatījās toreiz šādi. Kaut kur, nezinu, kaut kur jau mums kaut kāds uguns, kurs arī būs vajadzīgs kaut kad kurināt. Jā, kaut kad. Tagad mēs kurināsim tās drāzes, pēc tam būs varbūt būs varēs būs viņš kā atmiņu uguns, kurs, vai ne? Te es atvainojos par neprofesionālu. Tas ir pirmais mēģinājums. Es domāju, ka nekas tur nesanāks, bet sanāca kopā. Jūs pats filmējāt? Jā, protams. Te viss ir. Tagad jau labāk būs, jā. Nesmīgi. Kas tur ir? Juhari, labi. Pie Kalzāģiem viņam trīs stobri bija tur. Un, tas ir pie tajā, tieši pie Lūkas, jā. Tur, un tur, kur nu, pie ieejas, kur ir ložmetei atšaudīties, jau uzbruka, ja? Un tur blakām, un viņi ir atstājuši tas stobrs bija, nu, pa nakti, ka gāja prom. Es esmu uz bunkura visu, ja? Nu, re, kur ir ventilācija, ne, kā noskaita. Mēs aizbraucām uz tagad atjaunoto bunkuru. Ir tā, ka ejot tam pāri,
Neko nevar redzēt. Viss izdarīts kā vajag. Nu tā kā toreiz. Jā, nu kurš to varētu pateikt, ka tā sīņotājs var nākt un pāriet tam kalniņam pāri un viņš mietīgi nākas. Pirmkārt, saprotiet, kā ir, nedrīkst būt naktī pret debesīm. Ja, ja tur nāk uzbrucējs, ja, un tu stāv augšu, tu uzreiz nošāvi, ja, tad tam jau jābūt. Pēkšņi uzbrukuma gadījumā arī tu nevar nākt šitā ārā, tev to ir nošāvs, ja, tāpēc tur ir valnis, ja, priekšā, un tad ir ietē, un tad pie zemes pieplecas uz visām pusēm no šajienas tiec ārā. Es domāju, ka tas nebija tikai domāts dzīvošanai, kaut gan pamatā apmetni, ja, bet apmetni jau bija ar aprēķini, jo te jau var redzēt, ka te tāds aizsardzības dabisks sistēmas ir ezers, Ilziķa ezers, tur purvs liels, ja, un principā jau arī neapmetās tā tikai dzīvot. Ja, domāju jau arī par to, ka iznāks, iznāks karot, un lai būtu normālā vietā arī. Šie cilvēki gribēja sagaidīt kara beigas, kad abi lielie okupanti beigas savā starpā sisties. Ja? Un kad šeit, teiksim, kad mēs atkal iegūsim nacionālo neatkarību, ja? Lai šeit, lai būtu kaut kāds valstī, nu, kaut kā atbalsts, pirmais atbalsts, valdība apsargāt, ar marodieriem cīnīties, ja? Nu, atmīnēt laukus, vai ne, ja? lai zemnieks nespertu gaisā, ja? Kas būtu savas valsts varas pamats. Toreiz šajā mežā dzīvoja ap 650 karavīriem, tas ir tikai rubeniešiem. Tas ir daudz, bet citu vietu nebija, jo Kurzem bija pilna ar vāciešiem un bēgļiem. Mājas bija aizņemtas, īstenībā visas celtnes. Nērtākā vieta bija mežs un bunkurs. Tajā gulēja kādi 20 vīri. Protams, saspiesti, bet kā jau kara laikā, bez liekām mērtībām. Viņiem vajadzēja pārlaist ziemu. Viņam vajadzēja 44-45 gada ziemu pārlaist, ja? Un šī, teiksim, tas ir savs skalns, ļoti laba vieta, ja? Viegli uzturēt, ja? Ir temperatūra, ne? Un ziemas apstākļos nekas nav labāks. Kureļa grupai kopumā un 650 rubeniešiem bija laba apgāde jau no paša sākuma. Bet rubeņu bataljonām palīdzēja arī tas, ka viņa brālis bija apsviedīgs un labs sagādnieks. Un no vāciešiem viņš ieguva gan ieročus, munīciju, mīnmetējus, automātiskos ieročus un, domājams, arī pārtiku. Ar šito pašu, kas viņiem te bija, ja, viņi praktiski mēnesi. Trīs kaujas. Jā, jā, visas kaujas, teiksim, un mēnesi. Mēnesi viņi dzīvoja. Ja. Nu, mēnesi. Tas, ko viņi ēda? Nu, konkrēti pirmā rota, ja, teiksim, pirmā, mūs runājam ar pirmās rotas karavīru bijušo, teiksim, kas ar balodi, vai ne, viņš teica, viņi pamatās ar cukuru dzīvoja. Viņiem bija cukurs, kas bija mazās svara vienībā daudz enerģijas. 1944. Gada 14. Novembrī notika ģenerāļa Jāņa Kureļa grupas štāba un tās galveno spēku apcietināšanas akcija, kur vadīja augstākais SS un policijas komandieris Astlandē, SS Gruppenfīrers Friedrichs Jekelns. Rubeņu bataljons 650 vīru sastāvā nepadevās un uzsāka cīņu. Tieši Latvijas neatkarības svētkos 18. novembrī tikai 27 gadus veco leitnantu Robertu Rubeni nāvīgi ievainoja. Nākamajā dienā pie novadnieku mājā viņš mira. Rubenieši tomēr turpināja cīņas līdz pat 9. decembrim, kad sakarā ar lielajiem zaudējumiem un virsnieku trūkumu toreizējais komandieris pavēlēja sadalīties nelielās grupās un izklīst. Ar šo notikumu saistīta vēl viena traģēdija. Atriebjoties par leitnanta Rubeņa bataljonu izrādīto pretestību, no 5. līdz 9. decembrim nacistu soda ekspedīcijā nodedzināja vairākas Ventspils apriņķis lēku pagast viensētas, nogalinot vismaz 148 civili iedzīvotājus. Iespējams, ka šīs akcijas tiešais iegans bija padomju partizānu vienības sarkanā bulta uzbrukums Vācu armijas vazumnieku kolonai. Šis uzbrukums bija provokatīvs, jo vācieši par vainīgajiem uzskatīja kureliešus. Piemēram, es biju tajā laikā, kad zlēkās viss notika, ja, pēdējā kaujā, es biju tur maziņi, man bija trīs gaņi, un tēvu nošāvu man tur, ja, es biju pašā tad iekšā, ja. Protams, pēc tam, nu, teiksim, ir arī viena tāda doma, nu, kāpēc tas bija jādara, jā, tik daudz upuri, es varētu būt tajā skaitāts ar tiem cilvēkiem, kas pasaka, pieši kā vajadzēja man tās būt dzīves, noslēpties būt mežā kaut kur, jā. Bet, teiksim, es kā
ko teikt, upurus tam, jā. Noliec galvu viņu priekšā un uzskata, ka tam jābūt par paraugu, kā ir cilvēkam jādomā, kā jāpieņem lēmumu kritiskā situācijā. Nu un kāpēc vispār vēl dzīvot, un te ir piemērs.